parastāk. Rīt ir liela svētka, 4. maijs, neatkarības deklarācijas pieņemšanas gadadiena. Es labi atceros to pirms maija laikā, kā aprīlī, kad pēc augstākās padomes ievēlēšanas Zinātņu akadēmijas ir pavisam pa vecam kolhoznieku namā. Sanāca jaunievēlētie deputāti, nu, un tad tur prezentēja un runāja par to, kāds tam vajadzētu būt tam deklarācijas saturs. Nu, es nelielīšos, es neteikšu, ka es tajā diskusijā tur piedalījos, ja? Jo nu, tās bija tāds gana smalkas lietas, kurām es tajā laikā maz pievērs uzmanību. Nu, svarīgi bija tā pati deklarācija, jo es paralēli darbojos valdības veidošanas komisijā tādā. Jo tur bija liela strīdi par to, kāda jābūt valdībai un kādiem cilvēkiem jābūt tajā valdībā. Jo tur bija aktīvisti, kas bija salasījušies, ka Rietuma Eiropā ir politiskā valdība. Un līdz ar to viņi uzskatīja, ka nav jābūt profesionālajai valdībai, bet jābūt politiskajai valdībai. Tad nu, ar pārliecību, bet bez zināšanām. Tāda bija tā uzstādījums. Nu, es aizstāvēju to pozīciju, ka nu, ir praktiski viss pieder valstī. Un valsts ir bezmaz vienīgais īpašnieks. Un tie visi aktīvi ir jāpārvalda, un tie jāpārvalda profesionāli. Ja? Un kad Rietuma Eiropā lielākā daļa pieder nevis valstī, bet privātajiem. Un tur ir pilnīgi cita situācija. Un vienkārši pārkopēt tur, nezinu, Dāniju vai Vāciju, vai Ameriku, nu tā vienkārši nevar. Tur ir daudzi simtu gadu pagājuši, kamēr izveidojās tas īsti. Bet, nu, principā vinnēja viedoklis, ka jābūt ir politiskai valdībai. Un ar to sākās arī viss, pēc manām domām, neprofesionālā valsts pārvalde. Ja. Protams, bija cita problēma, kur atrast tos profesionāļus. Ja. Jo profesionāļi bija strādāt pēc plānveida ekonomikas principa, tādi bija, bet kā šo pārējais posmu novadīt, tādu jau nekur negatavo. Jā. Un līdz ar to tur arī vajadzēja būt radošiem cilvēkiem, bet tādiem, kas zina to faktisko situāciju. Ja jūs nezināt faktisko situāciju, jūs jau nevarat viņu reformēt. Jā, nu tas ir kā pie ārsta, pa priekš diagnoze un tad ārstē, nevis otrādi. Ārstē un tad domā, kāda diagnoze. Diagnoze ir nāve. Tāda diagnoze, jā. Ja bez diagnozes ārstē, nu tur mēs te brīžiem tā arī bijām, tikpat to, diemžēl. Bet, nu, viss ir izdzīvojuši, viss kārtībā. Kādi mums pasākumi ir 4. maijā? Nu, ir Vislatvijas viens pasākums, kur ir paredzēts, ka 9. Zviedru valnis, kur ir jāstādi rozols, kur esot sagādājis Latvijas valsts meži. Es lūdzu, lai atrod rīksnieku un atrod vietu nevis, kur smukāk izskatās, bet tur, kur ir ādaru kruspunkts, tāpēc, ka ja nebūs ādaru kruspunkts, šitai smiltī neviens ozols neaugs. Bet, ja būs ādaru kruspunkts, arī smiltī augs. Es ceru, ka viņi ir atraduši, sadāk no jēgas tur laika tērēt. Tā kā mēs arī iestādīsim, kā vieni no pirmajiem Latvijā. Nu, tad ir Baltā galda svētki, Rāts laukumā. Ja, cerēsim, ka būs labs laiks, tad jau tur cilvēki būs. Nu, un tad ir koncerts jūras vārtos, cik es saprotu, ka visi jau ir biļetes izņemtas, jā, pavelti ir, un cilvēki visi ir izņēmuši, un tad ir labi.